Mūsu raidījumā jau esam iztaujājuši bijušo valsts prezidentu Andri Bērziņu, bijušo ministru prezidentu un Rīgas mēru Andri Bērziņu, un šodien saruna ar vēl vienu Andri Bērziņu. Mūsu ir daudz. Dailes teātris par viņu reizi rakstīja šādi. Andris Bērziņš neiedaras kādos rāmjos, viņš ir neparedzams, jo citādi tas nebūtu Andris Bērziņš. Viņš ir īsts, ļoti organisks, plastisks aktieris. Šodien uz sarunu esmu aicinājis aktieri Andri Bērziņu. Sveicināti! Labdien! Mēs uz tu vai jūs vai... Mēs jau vienojamies. Es uz tu, uz... es esmu, kad tu mani sauc kā gribi, bet es tevi par fon Krauzes kungu. Droši. Jo saprot, tas vācu piesitiens, viņš prasa to, to priekšā, to fon Krauze. Pat, ja tas... Uzreiz tas ir, nu? Pat, ja senčos nav fon, pat, nav, bet skan, skan nav, uzreiz tā pamatīgi. Skan labi. Andri, vai gadiem ejot un pārkāpjot 70 gadus liekasnim, Andris Bērziņš sevi sāk ielikt kādos rāmjos, vai arī ir vien, viņš ir īsts, neparedzams, un kā maestro Raimonda Paula dziesmā, viņš arī visu nakti nosēdēt uz jumta. Zini, ja es kādreiz kļūšu nopietns un atbilstošs varbūt raksturā saviem gadiem, tad tas būs pateicoties manam mīļumam, jo viņš man tā lēnām saka, Andri, nu tev ir cik kādu, nu padomā, kā tas izskatās, jo tā no malas, teiksim, nejūt neko, ne, aizmirsti. Kādu uz mani neatiecas pagaidām, absolūti. Un kaut kādi ierobežojumi? Nē, absolūti. Man nav nekādu īpašo tādu, teiksim, nu, bum, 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 bum. Nu, putni galvā atlido ne laikā, protams, brīžiem. Nevis pat, nevien pavasarī, kā tas ir pieņemts, arī citos gada laikos. Bet tas ir atkarīgs. Man garstāvoklis reizēm tāds. Nu, tu saproti, es esmu garstāvoklis, es esmu holēriķis. Holēriķis, ja? Holēriķis. Kas tu esi? Vienkārši normāls. Nu, tu gan man jau pašā sākumā iesiti pa pirkstiem. Bet, Andri, normāls, viņš aizvadīts ir nesen 70. Jubilejas koncerts ar tādu maza gada nobīdi. Nu, jā. Kā es dzirdu, koncerts pagāja ar ovācijām beigās. Nu, mēs savādāk nemaz nedarām man. Un es vēl ceru, ka tie, kas mums vēl priekšā, ka tie būs tāpat. Bet, nu, man, es esmu tā, man ir bijis tāda skola. Man ir bijis tāda skola. Jo tas teātris, kas ir tagad, tas uz mani neatiecas vairs. Tāpēc, ka tie laiki, ja tu var paprasīt visam mana gada gājuma, teiksim, cilvēkiem, sapratīs, ka tas teātru laiks ir aizgājis. Sapratīs, tas bija tas laiks, kad mēs ienācām teātrī, un visi teica, hou, Ježī Grotovskis, ja, Polijā, Ježī Grotovskis, tas bija dievs. Tur bija vaida bija kīno, teiksim, ja. Krievijā tur bija tur visi foršie efrosi un teiksim tur un nu, tur vaidieviņi nāca pie varas, nu, ļoti drīz nāks pie varas tas foršais, kas taisītās kīno, kā viņš saucās, aizmirs. Viņš jau nomira, nu, pat tā kā. Nu, visi jau ir nomiruši, visi labi ir nomiruši. Bet tad, kad mēs nācām, tas bija tāds bums. 70-80 gadi bija īsts bums. Visā nozīmē. Un 70-80 mēs šodien arī redzēsim dažādos arhīvu fragmentos, bet, bet vēl pie jubilejas koncertu paliekot, es sapratu, tas bija diezgan garš ceļš uz šo koncertu. Nu, tāpēc, ka pagājušajā gadu man teica, ka man visi teica, Andri, piedod, tu esi tur sasties ar kaut kādu politiku. Mēs tev nevaram neko, mēs tev nevaram neko izdot, mēs tev nevaram neko organizēt, pēc ka tas būs tāds kā, vai ne, reklāma. Tas būs tāds kā reklāma. Kā es parasti saku. Nu, es nezinu, kā tas tur ir, bet, nu, var jau būt. Kaut gan... Bet kāpēc nevar svinēt 70. Dzimšanas dienu 71. Gadā? Es viņu turpināšu svinēt. Tā es ņemšu no palu piemēru, un es tos 70 gadus svinēšu līdz 80. Mierīgi. Andri, mēs šodien sarunā dzirdēsim, redzēsim dažādus arhīvu fragmentus, un arī viens... Tas man pat man būs interesanti. Jā, bet arī viens tūlīt pat būs viens citāts no periodikas, es palūkojos, tas būs tikai viens piemērs. Laikraksts Padomu jaunatne 1987. Gada 19. Māja numurs, un tur ir sadaļa lasītāja vēstules, un es atradu šādu... Laikrakstā lasītājs Irēnas Mangulas Jelgavnieces vēstuli. Mans aktieris meklējams Raiņa akadēmiskajā Dailes teātrī. Tas ir Andris Bērziņš. Pirmo reizi es viņu ieraudzīju filmā Pavasara ceļazīme. Kaut arī pat filma nav nekāda šedevrs, tomēr Andri Bērziņa atveidotais Artūrs prātā palika. Pēc filmas noskatīšanās visa pasaule šķita kļuvusi labāka. Radās ticība, ka sliktajam sadaroties ar labo, tīro gaišo, noteikti sliktajam būs jāzaudē.
Tik ļoti es noticēju labajam Artūrā. Un tas viss Andra Bērziņa dēļ. Es ļoti ticu Andrim Bērziņam, gan kā aktierim, gan kā cilvēkam, un novēlu viņam vienmēr būt tādam, lai ticībā viņam nekad nebūtu jāveļas. Tā 87. tālī 87. Gadā raksta Jelgavniece laikrakstā Padomi jaunatne. Atskatoties uz dzīvi, vai bieži arī pašam ir bijis jābūt pa vidu, labajam un sliktajam? Regulāri, brādīt, regulāri. Kaut gan, es tev pateikšu godīgi, viss saka, tie krievu laiki, tas bija briesmīgi. Mēs dzīvojam visvār kā azotē. Mēs tiešām bijām azotē, tāpēc, ka mūsu kursu vadītāji, ja, Liniņš un Matīsa, tad, kad viņi mūs paņēma savā Dainas teātrī, tad mēs bijām tikai, mēs bijām priekš tā. Mēs visu varējām veltīt tikai tam, lai no mums kaut kas iznākt. Un ne jau tikai tāpēc, teiksim, tie ir profesionāli vai aktieriski, teiksim, tādā varēšanas ziņā. Liniņš sāk ar Matīsu, un tas ir tas, ko es uzskatu par visnozīmīgāko un foršāko. Viņi sāk mūs kā pilsoņus audzināt. Viņi mācīja pašiem būt ar savām acīm, ar savu galvu, ausīm, visu ko. Ja? Tu pasauli uztver vienreizēji, unikāli tikai tā kā tu. Un tikai tad no tevis var iznākt oriģināls, neatkārtojams, un kā no dieviņš devis, vai mazāk, vai vairāk talentīgs aktieris. Tikai vienreizējs, tavs skatījums ir vajadzīgs uz šo pasauli. Un tas ja tu ar sevi arī visu to pilsonisko piesitienu, un tas bija ģeniāli. Mēs daudz staigājām, mēs paši, viņi mums prasīja. Tu biji uzturien, apskatījies, nu, izstāsti. Un mēs atskaitījāmies, ko mēs esam redzējuši, kā mums tas patika, un mums bija jāargumentē. Kāpēc patika, kāpēc nepatika, un vai tas mums liekas svarīgi, vai nesvarīgi. Un padomu laikos tas bija, nu, piedod, nevienā skolā tev to nemācīja. Ja? Tāpēc, ka visur bija, ja, rāmis, lielais rāmis, riņķī. Un nedod Dievs, teiksim, tu tam rāmim mēģināji kaut kā pārkāpt pāri. A, tur, nē, tur mēs bijām savā mazajā, skaistajā bumbiņā. Lūk, tas ir tas svarīgākais toreiz. Šobrīd, nu, saproti, ir jau tas, zini tu, anekdotu par šo. Es gribu sākt ar anekdotu, man baigi patīk. Tā ir veca žīdu anekdotes. Ar ko atšķiras Rietuma demokrātija no Padomju Savienības? Un tas toreiz bija tā kā kulaks uz acis. Un viņi teica tā. Rietumi? Jā, tā ir demokrātija. Viss forši. Dari, ko gribi. Viss var atļauts. Bet nekam nav īpaši nozīmes. Toties Padomju Savienībā nenotiek nekas. Bet jebkurai mazākai vēja pūsmiņai ir baisa nozīme. Nu, to tikai žīdi domāt. Jeb krievu žīdi, faktiski. Odesas žīdi. Paliekot vēl pie šīs vēstules 87. Jā. Gadā Padomu jaunatnē, lasītāji raksta šie vārdi, es ļoti ticu Andrim Bērziņam, gan kā aktierim, gan kā cilvēkam, un novēlu viņam vienmēr būt tādam. Ir izdevies? Au, lielā mērā. Jo, kāpēc izdevies? Tāpēc, ka tad, kad sākās tā saucamā atmoda, 89. Gadā, vispār sākās 90. Gadā, un sākās viss tā pārmaiņa laiks lielais. Un es pēkšņi sajūtu, ka kaut kas nav īsti labi, jo tad Liniņš tika aizvakts klusiņām. Tā. Nu, tāpēc, ka viņš bija arī no vecā kaluma. Nāca viņa students, ļoti kārtīgais, pirmrindnieks, kā teikt, ar zelta diplomu beigušais, teiksim, kultūras akadēmija, konservatorija toreiz Kārs Auškāps. Un tad sākās tur visādi tādi. Un tad mēs ar viņu kādreiz bijām ļoti labi draugi. Bet tad mēs pašķīrāmies, un es vienkārši aizgāju no teātra, prom. Jo es sapratu, ka man kaut kas tur sāk nepatikt. Jā, un tagad šie teātra principi, man prāt... Un šī aiziešana, ko tā palīdzēja dzīvē? Ko viņa palīdzēja? Oh, es vispār esmu piedzīvojuma meklētājs, Anni. Fonta Krauzes kungs, atvainojos. Fonta Krauzes kungs. Es, kāpēc vispār šis stāsts? Tāpēc, ka tad, kad es atnācu no Padomu armijas, man kabatā bija brīnišķīgi papīri. Stiprie. Labāks nevarēja radists dabūt, ja? Es biju radists ar ja? Un es teicu, obligāti pasaulē, pa taisno, ja? Uz kuģiem virsu un žih, kā akmeņainajā ceļā mans varons, ja? Un tad, nu, es jau biju naivs, un, protams, ka viņi teicu, Bērziņa kungs, ar jūsu radu rakstiem, kāda pasaule, kāda kuģošana? 5 gadus jūs, Bērziņa, negribēsiet nekur doties ārpusē.
Jums ir bijis tur, man bijis, protams, ar slepeniem visādiem tur kodiem, tāpēc, ka es biju uz robežas, biju uz polārā loku, tur, kur lido amerikāņi uzmuklīt mašīnas. Bet ne par to. Nu kā, mans tēvs bija leģionārs, tēv brāls bija leģionārs. Nu, ko vēl? Mhm. Atā. Mans sapnis par braukšanu jūrā un pasaulē man tā gribējās uz jūru. Es gribēju pasauli redzēt. Ne jau tas, ka tur visi brauc tāpēc, ka varēja nopelnīt ļoti daudz naudas toreiz. Ja? 70. Gados, ja tu brauc uz tirdzniecības flotē, tu vajag pēc tam nestrādāt līdz mūža beigām, pabrauc vairākus gadus. Bet es gribēju redzēt to pasaulīt. Un, protams, ka man nesanāca. Un tad es atnācu atpakaļ. Un tur, padomu laikā, bija tāds princips ļoti pareizs. Ja tu esi no kaut kurienes aizgājis, paņemts armijā, tad tev obligāti tur jāpaņem ir atpakaļ. Jo es tajā kinoaktieru studijā biju iestājies jau pirms armijas drusku. Ja, nu tur tā sanāca, ka es aizbraucu līdz savai draudzenītē vienai, kur bija ļoti gribēja būt par aktrisi. Viņa neiestājās. Nē, viss ir noticis, tu saproti. Fon Krauzes kungs šeit dzīvē... Ir ļoti svarīgi, ne tik daudz, lai tu esi tur vai talantīgs, vai gudrs, vai prātīgs, ir viens vārdiņš, kam ir jābūt vienmēr klāt. Tā ir veiksme. Zini, to vēl sanākot par Titāniku, kas tiem nebija klāt. Viņiem visi bija izņemot veiksmi. Nu, kāršo. Fon Krauzes kungs, jā, mēs lai jums veiksmi pavada visu atlikušo mūžu. Paldies, Lielis. Mēs Lūdzu. Sākām runāt jau par teātri. Ar teātri 70. Vai Andris Bērziņš sako, kas teātri uz skatuves notiek tagad? No. Vai sako jaunajiem aktieriem? Ne. Kāds ir pamanījis? Es vispār nesakoju vairs. Es vispār nesakoju, tāpēc, ka es vienmēr esmu atkārtoju. Es esmu bezkaunīgs, bet es atkārtoju šo tekstu. Zinēni, Fon Krauzes kungs, es jau no bērnības neieredzu teātri. Nu, labi, tad jūs... Nē. Nav tā. Man ir viena izrāde, kas ir baigi palikusi atmiņā. Tad, kad es biju maziņš, un es piedzīmu ar Līgenes papīra fabrikā, nu, tur man vecāks strādāja, un tad brauc pie mums ar izrādi Āboliņa. Versingievska. Āboliņa mamma, jā. Ar izrādi, kā viņš atsās, sombrero. Es tik labi to atceros, neskāpēc. Man tā patikās vispār šī. Bet kāpēc nav interesi par teātru šodien? Tagad, tāpēc, kad es tur... redz, citi principi valda. Tad, kad Smiļģītis nodibināja savu dārļas teātri, viņš teica, teātrī ir jābūt trīs lietām. Tā ir vienkāršība, skaidrība un kaislība. Šobrīd praktiski nekas no viss tā nav. Ir kaut kas bišķiņ šitāds. Tev ir ilgi jādomā, ko tie cilvēki, kas man ceļ priekšā par lielu naudu, attiecīgo produktu, pirmkārt, ko viņi ar to ir gribējuši teikt. Es pieļauju, ka es esmu vecs. To nav nolika malā. Tātad vienkārši vēsiet malā. Ja? Nākošais, ko es teicu, skaidrība vienkāršība. Skaidrība, jā, nu skaidrība. Tas pats skaidrība un vienkāršība, nu tās skaidrības arī nav. Jo, tu saproti, tad, ja cilvēks tev kaut ko stāst un viņš speciāli grib samudžināt tā, lai tu to nesaproti, tu arī to nesapratīsi. Tāpēc, ka katrs var iztaisīt tā, lai tev tas liekas, nu, var zīlēt, varbūt tā, varbūt tā, varbūt tā. Bet, ja tu ej uz teātri vairāk vai mazāk, tev ir jābūt kaut kādai, ir kaut kāda tāda universāla valoda, ar kurā teātrim ar tevi kā skatītāju ir jārunā. Un ja šīs universālās valodas nav, ja viņa tīšām tiek nojaukta, nu speciāli, lai es izliktos vēl gudrāks, ja, septiņreiz par tevi, tad, lūdzu, bet tad no mēs vēl taisīt vēl šeit. Un kaislība, jā. Ar kaislību arī švaki. Mēs, piemēram, tad, kad mūsu Dārļas teātrī bija, teiksim, pirmizrādes balles, ja tu redzētu, kas tur notika, to vajadzēja filmēt, kad mēs bijām iegājām vecajā dailītē, kad bija 90 aktieru vecajā mazajā dailītē vēl kolektīvs, un mēs vēl pienācām klāt. Kas tur notika pirmizrādēs? Nāca veci un stāstīja visādi, un mēs sēdījām, mucis vaļā klausījāmies, un tas bija tāds, un tu sajūties, kā iegājis, tāpēc es teicu, mēs iegājām tādā
bumbā, jeb sfērā, kura ir aizsargāta no šīs pasaules, no šīs praktiskās, merkantīlās pasaules, un tu vari atdoties pilnībā tam, kā dēļ tu esi te atnācis. Tagad tas viss ir garā. Kāda ir piemēram redzes bāla? Hai, ha, ātri, ātri, ne, šito jā. Oj, veči, ja, buķiņas, buķiņas, ja, aizsūt tev, ja, smaiļikus, ja, aizsūt kvadrātiņas smaiļikus un saka, vai, baig forši, von Krauzes kundze, bet nav laika, nav laika. Nā, darbs skrien, darbs zem darbu. Bet varbūt nu, tīri informatīvi jūs pasakot, kas notiek, vai vienā teātrī vadība mainās, vai, piemēram, dēls teātrī izrādies, tu dē Malkovičs no Hollywoodas, tam vismaz Jones sakojat. Jones Malkovičs. No, man baigi patik tā, ja. Krieviem ir tāds forši, tas nebija balss, tas bija tas, nu, kā īstenībā ir tās raidījums viņiem bija, nu, ka viņi attaino, tur aktieris slaveni attaino, dziedātājs aktieris, viss tas tur, un tur bija par Malkoviču baigi labais forši, bet Malkoviču, kas tad viņš ir, nu, kas viņš ir, serbs, pamāju, ne, nu, kaut kas tāds, nu, tāpat kā, teiksim, nu, kas bija, teiksim, Tesla, tas viss slavenie puikas nāk no Dienvidslāvijas puses, tāpat kā Džons Malkovičs, Un šī tā te, kā sauc to aktrisi, uz nu ar tā jocīgā, ar no turienes ir nav svarīgi, es nevaru atcerēties viss. Malkovi, nu, un kad, von Krauzes kungs, man jums ir lūgums, vat šeit noslēdzam visiem dzirdot tādu mazu, tādu interesantu dīlu. Jūs aiziesiet uz šo izrādi, ko iestudējis ir Džons Malkovičs, un vai es drīkstu lūgt, von Krauzes kungs, jums pēc tam man atzvanīt un pateikt, Vai tas jūs satrieca tā, līdz sirds dziļumiem, ka to bija vērts gaidīt visu mūžu? Diez. Es domāju, ka tādēļ ir jābūt izrādējusi, kur jūs šodien ietu, ja? Jā, es, nē, pirmkārt, es esmu daudz ko redzējis, arī dzen pasaulē, bet tai pašā laikā ļoti maz no tā viss ir bijis. Nu, tā, ka cilvēks izliek uz savus skatuves visas savus iekšas. Tam jābūt baisam talantam, jābūt harizmai milzīgai. To nevar aizvietot ar gagiem, ar kaut kādiem tehniskiem, teiksim, finķikļi, mēs to saucam par finķikļuškām kādreiz, ja? Nebija tāds vārds gagi toreiz. Sabot, tagad viss ir, tas tāpat kā, sabot, vācu laikā man fāters teica, oj, mums bija erzats. Šobrīd viss ir lielā mērā erzats, tas ir aizvietotājs. Un tikko es jūtu, Es jūtu pie tam to baigi, kad es aizēju kaut kur, ja, un skatos, kā man kāds aktieris mēģina kaut ko likt priekšā. Mm-hmm. Es jūtu, vai tas ir paritīgam, vai tas ir erzats. Do you speak English? Yeah? Andri, nākamājas mūsu stāsts par Andri Bērziņu un publiskajām izpausmēm. Pēdējos gados tās daudz saistīts ar atspoguļojumiem dzeltenajā presē, izteikumiem par Covid vakcīnām, piemēram, ka visi, kuri potējas, ir plānprātīgi, vai... Šis ir stāsts par to, ka Andris Bērziņš tiešām sevi neliek nekādos rāmjos, vai arī par to, ka daļai ļauži patīk skaļi virsraksti, preses virsraksti, un Andris Bērziņš tiem ļaujas. Von Krauzes kungs, atbildiet man godīgi uz šo jautājumu. Ko jūs esat dzirdējis par Covid šausmīgo epidēmiju šobrīd? Šis nav raidījums par zinātni un medicīnu, tādēļ es pat neturpināšu šo stāstu. Tas, jokojos. Bet viss tas ir aizmirsts. Forget it. Tāpēc, ka tas viss bija, ja, mēs satikām mežā, paradoksāli, mēs satikām mežā latviešus, kas strādāja ārzemēs. Visu šito laiku. Nu jau, entos gadus. Un mēs sākam ar viņiem runāties. Un, protams, arī ievirzījās saruna tādā gultnē par Covid. Viņi teica, miņa, nu ko jūs te niekojaties? Tikko sākās tas, Teiksim, ārzemēs jau var bija, Vācijā sevišķi, ja? Viņi teica, ja tu neesi potējies ar tām trīs potēm, tu varēji ne tikai nokļūt kaut kādā tur izolācijā, bet tu arī nokļūt varēji cietumā. Momentā viņš jau ieradās mazi dzeltenā autobusiņa ar tu austrumu izcelsmes, teiksim, sejām iekšā autobusiņus un piedāvāja. Jūsu ģimene tie nevajag gadījumā cito pasīt, ja? Kur uzrādīts, ka jūs esat potējušies, un pa 400 eiro jūs varējāt nopirkt visu, ko jūs gribējāt. Tā normālā pasaule, it sevišķi, teiksim to, šie austrumu pasauli attiecās pret šo, tā saucamā, Covid. Vecā Eiropa tikai stāvēja šitā. Un es vienbrīd domāju, vai latvieši tiešām, tad, kad viņiem teiks, Covid ir briesmīgs,
jāiet rāpus veikalā, tāpēc, lai neizplatītu pārāk augstu, teiksim, bacīļus, viņi to darītu. Mēs esam vergi, un mēs pat nezinām, kāpēc un kam mēs vergojam. Es neesmu poties, tāpēc, ka es zinu, ka tas nav vajadzīgs, tāpēc, ka man bija informācija, kas tas ir pamatā un no kurienes tas nāk. Bet to mēs, no kurienes aug kājas tam visam? Nē, no kurienes ir tā informācija, kur iegūst Andris Bērziņš par dažādām infekcijas. Nē, kastītē, jo internetā, viss ir internetā. Viss ir internetā. Kā tu pareizi teici, visi no mājām neizajot, tu satiec savus senčus no 16. Gadsimta. Paliekot pie šīm publiskajām izpausmēm, piemēram, es pieļauju, ka daļu ļaužu var aizvainot, aizskart izteikums, ka tie, kuri tic zinātnē un tie, kuri potējas, ka tie esot plānprātīgi, lūk. Padaram. Redzi, tur ir ļoti grūti kaut ko man teikt. Tāpēc, ka, redzi, kā lai es atšķiru tagad? Par mani, piemēram, izplata internetā tagad baumas, pirmkārt, ka es esmu pirmkārt šķīries, otrkārt, ka es esmu miris, un jau ievietota, teiksim, bēru. Nekrologs! Un bēru tādam, teiksim, smuka tādam bērnu apskats tāds par manu bijušo pagātni. Bet, Andri, šis ir ļoti labs piemērs, ko jūs minat tādēļ, ka tas parāda, ka ne visam, kas ir rakstīts internetā, var ticēt. Es esmu pret šādu lietu. Es esmu pret pārprasto rietumu demokrātiju. Arni, pasaka, vai tā... Von Krauzes kungs, pasakiet, vai tā ir demokrātija? Tavā izpratnē, lūdzu. Kad ir kaut kāds norvēģis breivīgs, kurš savā plānprātā nošauj 80 cilvēkus, viņi ieliek cietumā, un viņam tur vēl nav labi. Viņš vēl sit kulāk galdā un saka, kas tas ir? Kas tā par kārtību? Kāpēc man nav visas privilēģijas uz šikumu dzīvot šeit? Pasaki, vai tas jau nav, nerobežojas ar kaut ko tuvu tam, kad, viss, es nezinu, vai demokrātija ir viss atļautība. Manuprāt, tā nav. Breivīgs sēš cietumā Norvēģijā, bet es gribu palikt vēl pie tā, ka... Bet rietumi saka, ka tas ir demokrātiski. Mēs viņu saudzēsim. Pie tā, ko mēs varam šodien izlasīt internetā. Tu minēji piemēru par to, ka jā, var izlasīt, ka... Andris Bērziņš jau ir miris. Es nesen izlasīju, piemēram, ka es esmu no ziņu studijas izdzinis ārā kardiologu Andreju Ērgli, kas, protams, arī nav bijis, bet... Kas to zina uz tevi skatoties, von Krauzes kungs? Cilvēki klikšķina, cilvēki daži varbūt pat uzķeras šīm ziņām. Tas stāsti, ka ne visam var ticēt un ļoti kritiski jāvērtē to, ko mēs varam izlasīt internetā. Lūk, arī ļoti kritiski ir viss jāvērtē. Un kāpēc tu gribi, lai es nekritiski vērtētu kaut kādu? Arni, mīļais von Krauzes kungs, iedomājies šo spēku un šo varu, kas lika visai pasaulē sēdēt mājās un potēties, neprasot, kur, ko, kā un īpaši tā, nepaskaidrojot, tā vajag. Mani šokēja jau šis piegājiens. Tad tu saproti, kas tā ir par varu. Un es esmu sazvērestības teoriju piekritējis, un es zinu, ka šī ir tā pasaules nereģistrētā un vēl pagaidām virspusē īpaši neiznākusī valdība, kas tur te visiem roku pie rītas. Drošiem par Covid tur būtu vesels atsevišķi raidījums. Andris Bērziņš. Mēs varētu runāt, Arni. Bet Andris Bērziņš tic dažādām sazvērestības teorijām. Es piemēram, ticu profesoriem Ludmilai Vīksnē vai Baibai Rozentālai. Tas ir katra ticības jautājums, un pie tā mēs paliksim, jo tā ir tad un tas ir sarunā. Tas ir demokrātijas pamatā. Tieši Pikrīt. Tā. Andri, pārskatot pēdējo gadu internetā publicētās sarunas un preses intervijas, es secinu, ka uz daudzām norisēm Latvijā Andris Bērziņš raugās caur tādu kritisku, arī tādu negāciju prizmu, vai tiešām mūsdienu Latvijā šobrīd viss ir slikti, vai ir arī labas lietas, cerīgas lietas, bet par tām varbūt Andrim Bērziņam neviens neuzprasa. Prasa tikai par to kritisko negatīvo. Tu zini, es esmu bijis klāt, es esmu jau vecs, un es esmu piedzīvojis tos laikus, von Krauzes kungs, kad es lasīju tādas atskaites,
Nu, tās bija oficiāls atskaits. Tas bija no Padomju Savienības vēl laikiem. Kad 89. gadā vēl, ja? Padomju Latvija bija visattīstītākā, ekonomiski visattīstītākā Padomju Savienības republika. Vienā sestdaļā pasaules. Tas par kaut ko runā, vai ne? A, kas mēs tagad esam? Tu zini, ko es satieku uz ceļu, braucot Jūrmalā? Es satieku baļķvedējus, šķeldu mašīnas un vairāk neko. Man, godīgi sakot, Fan Krauzes kungs, vispār ir jautājums. Es gribētu satikties ar kādu no ekonomikas vai finanšu ministrijas un jautāt, kas ir mūsu, kas sastāda mūsu valstiņas IKP? No kā mēs pelnam naudu vispār? Ja mums nekā vairs nav. Man blakus dzīvo jūrnieki, kuri saka, Andri, mēs aizbraucām uz Igauniju, kaut vai te pat, ja? Kas draudzējas sen jau ar somiem. Viņi saka, mēs saķērām galvu, mums uznāca raudenes, un mums gribējās piedzerties. Tāpēc, ka tas, kas notiek tur, kā tur attiecas pret to, pret zvejniecību, ja? Mums tādas praktiskais nav. Un ja ir, tad viņi ir tā iežmiegti tādos rāmjos, viņiem ir jākārtot tādas lietas, par kuriem man nāk zviedziens. Ja? Viņi jāreģistrē laiva, jānorāda krāsu, tur, ne? Kā tur būs, jābrauc uz turienu, kārtot vienu lietu, uz turienu jābrauc vārtot vienu. Vecākos darīts tiek viss, lai viņiem pārietu vēlēšanās vispār nodarboties ar zvejniecību latviešiem, jūras lielvalstī. Fan Krauzes kungs, par ko mēs runājam? Pasaka, kur ir visi mūsu rūpniecības uzņēmumi. Nosauc kaut vienu, kas mums ir palicis Latvijā. Nu, vefs mums vairs nav, bet mums toties ir virkne ļoti veiksmīgi. Mums pat laima nav vairs. Mums ir virkne ļoti veiksmīgi IT uzņēmumi ar ļoti spēcīgu eksporta jaudu un daudzi jaunie cilvēki viņos iet strādāt un tur ir labas algas un viņi ir pieprasīti. Tas mans jautājums vairāk bija par to, vai tiešām Latvijā viss ir slikti.lv vai tomēr ir arī kas pozitīvs? Zini, kaut kas jau ir. Pirmkārt, pozitīvs ir tas, ka es tevi redzu Fan Krauzes kungs pretī šajā gaismā, skaistajā apgaismotajā istabā un mēs ar tevi runājamies par to. Tas vien jau ir forši. Bet, un man liekas labi arī tas, ka mums katram var būt savs viedoklis, mums... un mēs viņu varam brīvi arī pateikt. Jā. Sabiedriskā rādio. Vot. Lūk. Kā saka, vot lūk. Kā saka Čangals kārtīgs bērziņš, vot lūk. Nu, vismaz tas jau nu vēl ir saglabājies. Paldies Dievam. Bet tad, kad nu tas ar beigsies, nu tad es nezinu, ko es teikšu tev. Andri, pēdējās Saeimas vēlēšanās, tu kandidēji no Latvijas pirmajā Jā. Vietā saraksta. Zemgales vēlēšana apgabalā bija trešajā vietā listē ielikts, vēlētāji pabīdīja uz piekto, 6194 balsis saņēmi, un ja ne 359 svītrojumi, gandrīz aktieris Andris Bērziņš būtu Saeimā Edmonda Zivtiņa vietā. Te ir otrs stāsts. Zemgales sarakstā Andris Bērziņš bija visvairāk svītrotais. Par to es domāju, kādēļ vai tās... Asās mēles dēļ vai kas tur pa iemesliem? Plusi daudz, bet arī tā svītrošana. Es domāju, ka viss pasaulē plūst un mainās, izņemot politiku. Viņa kā bija ļoti netīra un šmucīga būšana, tā joprojām ir, un es domāju, vēl ļoti ilgi būs. Kā bija tā motivācija? Iet politikā, ja esi tur visi tik netīrs? Nē, sākās viss pilnīgi savādāk. Tas tāpat kā ar manu ierašanos aktieru vidē. Tu saprati, sākās pilnīgi no cita gala. Edmunds Zivtiņš, Edmunds ir man vecs draugs paziņa, un viņš man saka, Andri, es gribu kaut ko tur bišķi tā darīt, vai tu nevarētu ar mani pabraukt pa... Aģitācija. Jā, pakoncertēt. Man bija tieši tāds mazs koncertiņš, foršs sagatavots, ja, mīļš. Un es braucu, es biju kā tāds, aģitātors tas nav. Mēs, aģitācijas nekādas baigās nenotika, jo šodien cilvēkam nepatika, kad viņiem bāž atklāti, kaut vai cik tev skaista ir tava programma, ja tu viņu pārliek lieto, rītā, vakarā un tur, kur vajag un nevajag. Pārsaukt. Cilvēkiem tas nepatīk. Viņiem gribas redzēt vairāk darbus. Nu jau tā runāšana, ar runāšanu nav vairs piedod zīgeristu laiki.
un banānu laiku nav vairs tie laiki, tāpēc tie bija tad koncerti, un mēs teicām, ja jums ir tiešām, ja jums ir, ejiet, vienalga, vajag iet, nav svarīgi vai par mums, vai par tiem, vai par ciem, ejiet un vispār principā balsojiet, tāpēc, ka savu attieksmi cilvēkam ir jāizrāda, jo latviets ir nejauks pēc dabas. Viņš neiet nekur, viena liela daļa, es zinu, teiksim, ja, arī no, teiksim, kaut kādiem saviem veciem paziņām, viņš neiet nekur, viņš saka, es vienkārši piekāšu to visu. Un te pašā laikā, tad, kad viss ir kaut kas jau, nu pat noticis, ja, nav paņemams atpakaļ, tā, nu, viņš, nu, latviets tāds ir. Latviets tāds ir, tu sabrūt, tu nekā nevar darīt. Bet tad Andra Bērziņa mudinājums ir ļaudīm nākamgad, piemēram, Eiropas parlamenta vēlēšanas. Vai tur viena partija, otra vai trešā, bet šī iespēja balsot ir jāizmanto katram? A, kā savādāk? Ja nu mēs sevi devējam par brīvu un ļoti demokrātisku jau valstiņu, kā tad mēs savādāk tiksim pie tās kārtības, kādu mēs gribētu? Es saprotu, ka katram latvietim, nu, tu zini, divi latvieši un trīs partijas, bet katrā ziņā vienalga kaut kādā veidā gal galā kaut kas izkristalizējas tur beigās, ja? Skaidrs, ka tas process nav vienkārši. Pasauli vispār nav vairs vienkārši. Pasauli kļūst aizvien sarežģītāk, un tāda viņa arī kļūs. Un pie tā ir jāpieturās, bet tāpēc tev vismaz, lai tava paša sirdsapziņa ir brīva, aizvien pasaka, ko es gribu. Skaidri un gaiši. Lai visu dzirdu, es gribu tā un tā. Man gribētos tā. Ja vēlreiz piedāvātu kandidēt kāda partija, kādā listē Andris Bērziņš to darītu, vai ir vienreiz pietika? Nu, zini, man jau liekas, ka man ar vienreiz tā pietiek. Kaut gan, es smējos, zini par ko? Es smējos par dakteru Danilānu. Viņš ir vēl vecāks stipri par mani. Un viņš savā čangaļa tajā, viņā ir kaut kāds tāds īpašais uzrāviens. Un viņš tā mierīgi, viņš teica, kāpēc ne? Var viss gadīties. Bet arī viņu svītroja. Nu, protams. Bet, ja tu atceries, bija brīnišķīga filma, es gan neatceros, kurš spēlē galveno lomu, tas bija par James Bondu, viņa jau pats nosaukums bija. Nekad nesaki, nekad. Un tā ir taisnība. Jo tu saproti, vēl kas man, galvenais, kas man nepatīk, man reizēm nepatīk, teiksim, ja, mums ir tādi cilvēki, kas ir ļoti tādi iestēlēti, ļoti patriotiski. Un viņi saka, un viņiem ir tas, ja, man ir dzelzs mugurkauls, es vainu tikai tā, vainu nekā. Tas nozīmē, ka viņš ir, nu, kaut kas ar viņu ir noticis, tāpēc, ka dzīve pati par sevi nepiedāvā šādu variantu. Viņi nekad neiestelējas tā, ka viņi nemainās. Ja domājies, ka dzīve iestelētos tā, ka nekas nemainītos, tas būtu trakumāja. Tas būtu apokalipse uzreiz. Un tāpēc es neesmu par to, ka kaut kas var, nevar mainīties. Obligāti mainās un mainīsies. Ir sevišķi pēc visas šitā, kas tagad notiek. Mēs sarunas sākumā jau runājām, ka Andra Bērziņa neinteresē mūsdienu teātris. Ne. Un to arī paskaidro iemesls, vai Andris Bērziņš sako mūsu laiku politiskajam teātrim. Tur varbūt ir labāk aktieri nekā uz īstās skatūs. Ne? Starp citu, reizēm, brālīt, ir tā, tiešām. Protams, jo tur ir cita motivācija, tur ir cita uzreiz segums apakšā. Tu var just, kā cilvēki pilnīgi tā, ka viņiem izspiežas dzīslede. Skaidrs, ka dzīve ir daudz foršāks teātris, un ja tu vēl māki saskatīt, kā ir sadalījušās lomas, un ko katrs spēlē, mū, brāli, tur ir fantastika. Bet mums ar mīļumu nav televizoru. Mēs skatāmies tikai to, ko mēs gribam internetā. Šitai kastītē. Un ko Andris Bērziņš internetā uzzina par Latvijas politiku? Ko es zinu? Nu, tas ir pamanīts, ka mums ir jauns prezidents, piemēram. Jā, jauna to premjera, es esmu. Jauna premjera. Un pre... Jā. Jā. Un šonedēļ būs arī jauns saimas priekšsēdētājs. Un tu zini, mēs ejam labāko rietumu demokrātijas, teiksim, to iestrādu pēdās. Kas nu ir tas ir?
kas tik mums nestājās priekšgalā tagad, bet man ir prieks. Un kadrā ziņā es domāju, ka lai nu viņi sevi parāda. Un paldies Dievam pie šīs šodienas situācijas noskaidrojas visi diezgan ātri, kas ir kas, ja? Un kurš ir kurš. Jo tu zini tādu paši tādu baļaustīšanās un cīnīšanās ar rungām vai bez rungām, ar vārdiem vai bez vārdiem, tas neko nedod. Jo šodien vienīgais, kas, teiksim, parāda cilvēku vērtību, ir sevišķi tā cilvēka, kas ir ieņēmis kaut kādu valsts atbilstošu amatu, ir viņa darbi. Nav citas iespējas. Un tāpēc, okei, okay, lai viņš viņa, nav svei, visi saka, fu, ši, tu, Nav zināms. Reizēm notiek arī brīnumi. Es ļoti ceru, es savu 71 gados, von Krauzes kungs, es joprojām esmu atvērts brīnumam. Arī politiskiem brīnumam. Yes! Publiski Andris Bērziņš ir komentējis un kritizējis daudzas norises karš Ukrainā. Šajā jautājumā es neatradu nekādu Andra Bērziņa pozīciju, kāda tā ir. Kāda, lai man būtu pozīcija? Ar pozīciju. Vienīgais, ko es skatījos, kā tu mocīji nabagi Ivaru Kalniņu. Tas viņam nāk gāja tik grūti. Radio intervijā. Nu, tiepat. Nu. Jā, jā. Nu, kāda pozīcija? Protams, es tev atbildēšu viennozīmīgi. Karš pats par sevi kā parādība 21. Gadsimtā, tas ir... Nu, teikt, ka tas ir anahronisms, tas būtu, nu, nepateikt neko. Nu, piedod, nu, tas ir... Un tepšā laikā, redzi, es dzīvoju tālajos 60. 70. Gados. Kad es teicu, Amerika, šitais agresors, Vietnamā, ja? Koreja. Afrika, Kuba, es tev pus pasauli nosaukšu, ko es teicu, es biju iemācīts teikt, man bija jāsaka tas skolā, man bija politinformācija skolā un armijā, es teicu, tas taču ir ārprāts, kas tas par agresoru, nu, un tagad es skatos, nu, jā, nu, ja, tur kārtojās atkal kaut kas, bet es domāju, ka kārtojās bišķiņ savādāk tas viss. Es te neņemos spriest, bet man liekas, kā tu tulko vārdu paradigma? Es gribu palikt pie vārda agresors, kur tu minēji, Krievija šobrīd ir agresors? Nu, tu zini, nu, ja tā, teiksim, ņem tā vienkārši, bez... Kaut gan tu saproti, minēji sami. Von Krauzes kungs, man tev jāatzīstas... Nē, nē, man jāatzīstas tev vienkārši. Nav nekas briesmīgāks, kā vēsture... Un daži tie notikumi, tāpēc, ka visu to raksta tikai uzvarētāji, ja? Un tāpēc mēs īsti nezinām, kas tur, kā tur, ko tur un kāpēc tur. Tā par ritīgam. To mēs uzzināsim pēc daudziem gadiem. Jo izskatās tas viss aizdomīgi, protams. Bet kādā ziņā tas forši nav. Tad man jāpārpras otrais, vai Krievija šobrīd ir agresors Ukrainā un Putins tas, ko viņš dara. Nu, Putins tas ir sviests, jā. Putins ir drusiņš sviests. Gan. Kā Andris Bērziņš redz, ar ko šī šausma, šis karš beigsies? Es ļoti ceru. Es lasīju tādu informāciju interesantu. Es ceru, ka iejauksies zinkas. Es domāju, ka tie, kas tev uz zemes dzīvo, mēs esam tam neesam gatavi, ka iejauksies kaut kādi citi spēki. Sauksim tos par ārpus sistēmas kaut kādas. Sauksim tos par NLO. Kaut ko tādu. Jo es domāju, ka nepieļaus tie. Tu tici, ka ārpus, teiksim, mūsu planētas ir kaut kādas saprātīgi, teiksim, kaut kādas civilizācijas? Nē. Tu netici? Nē. Tad es esmu trubā. Bet man liekas, ka ir. Un man liekas, ka šo, šāda veida konfliktu šobrīd kad ir 5 mm līdz kaut kādai, ja? Ja? Var atrisināt tikai kaut kādu tādu. Un es esmu saskāries ar tādiem, ar faktiem.
Bet labi, viena lieta ir NLO, bet nu, jāmēģina atrast uz mūsu zemes to saprātu. Kur šeit atrast saprātu, lai Putina apturētu, lai šo karu apturētu? Es nezinu, sasauksim pilnsapulci. Ja tu saki, ka ārpus nav, bet tu zini, kad ir bijuši gadījumi gan Amerikā, gan Krievijā, kad milzīgas raķiešu kompleksus pēkšņi gribēja palaist un nevarēja. Un redzēja, ka virs viņiem stāv kaut kādi mistiski lidaparāti. Es esmu daudz skaties uz NL, ir daudz, ļoti daudz materiālu šeit, tai pašā kastītē. Es viņus nevaru tā ignorēt. A tu uzskati, ka tas ir, ja? Pareizi? Par NLO, jā, bet paliekot vēl pie drošības jautājumiem, vai Andris Bērziņš arī lasot ziņas par Ukrainu, domā par savu drošību, par Latvijas drošību, vai tas, ka mēs esam, piemēram, NATO, ir kaut kāda tāda papildus drošības sajūta? Jautājums visiem ir, vai Andris Bērziņš jūtās droši redzot, kas notiek pasaulē? Gan personiski, gan domājot par savu valsti. Es tev pateikšu tā. Es droši nejūtos, bet man arī nav bail vairs. Tāpēc, kas es bijis padomju armijā, es esmu redzējis arī visādas briesmas un brīnumus. Ja? Un tad es ticu tam, kas ir rakstīts Mahabharatā, ka atomkarš uz mūsu zemes jau ir kādreiz bijis. Ja? Es saku, es daudz šīm lietām esmu sekojis, man tas ļoti interesē un man patīk. Ja? Jo, ja aizies lieta līdz šai sarkanajai podziņai, nu, piedod, nu, ir tā vecā anekdotes, ja? Padomu laiku. Tad ir viena iespēja atrast mājās baltu skaistu palagu, kurš ir nesen izmazgāts, viņā ietīties un aiziet uz kādu smuku lauku kapsētiņu, apsēsties kalniņā un skatīties un skaitīt mākoņu aitiņas. Jo es tagad atradu ļoti interesants materiāls par 1963. Gadu. Par to, ka trakais Hruščevs aizved uz Kubu atomieročus. Un kad Kennedys, paldies Dievam, tas bija Kennedys, kad viņus tur atklāja. Un mēs bijām, Matiņš ir vēl pa biezu, kādā attālumā mēs bijām no atomu kara. Saproti, tā jau no pirmā reize. Un mani vairs tā īpaši, es tā baigi neuztraucos, jo uztraukties ir mazliet dumi. Mums ir jāpalīdz Ukraiņiem? Jā, jāpalīdz gan. Cik nu mēs varam, mums ir jāpalīdz. Jāpalīdz. Vienmēr tad, jūs saprotat, jebkurā gadījumā, kad, ja pat tas ir ielikts, teiksim, kaut kādos gēnos, ja pat tas ir kaut kāds, nu, es nezinu, kas to ir teicis, ka pat tad, kad kaut kāds noziedznieks, teiksim, iet bojā, viņam ir jāpalīdz, lai pēc tam viņi varētu tiesāt. Ja? Un otrādi. Ja? Bet jāpalīdz ir cilvēkam, ja cilvēce pazaudēs spēju palīdzēt, nu, tad gan būs. Tad nu gan būs sūdi. Nu, jā. Kā tu redzi, piemēram, krievu mākslinieki, krievu inteliģents arī ļoti sadalījušies, ir tādi, kas ļoti nosoda šo iebrukumu, ir tādi, kas ar Putinu ir uz vienas skatuves. Cik tam sako līdz? Nu, ko es tur varu izsekot? Tur maz jau ko varu izsekot. Es tikai, mēs atklājām tur vienu tādu, ja, kaut kad, kad tur iet vaļā lustīgi arī. Jā, viņi jau vien daļa vienkārši ir izbraukuši ārā. Daudz. Bet, godīgi sakot, es, man jāsaka, von Krauzes kungs, es atrādu. Es tagad tā baigi nevaru tam visam izsekot, tāpēc, ka tādas īpašas, manuprāt, tādas īpašas informācijas arī par šo nav, kas kur kā notiek, ja? Man teiksim, pat kaut kādu cilvēku, ko es gribētu uzzināt, kas kur ir noticis, vai kas, kur viņš atrodas, kur kas ko, ja? Tur jau vakal jāprasa, tad mums jāprasa tavu palīdzību. Tu tagad esi izracis tur daudz visādas smukus arhīvus. No tiem gadiem, kad tu daudz filmējies kino, ir vēl kādi kontakti ar kādiem, nezinu, ukraiņu kolēģiem vai krievu kolēģiem? Ir vēl kāda sazināšanās šodien? Vai tu zini, bet es esmu
Es, man jāsaka, šo, tā, man jāsaka, diemžēl, es esmu pamazs filmējies kopā ar krieviem. Es esmu pēdējā laikā filmējies ar krieviem, tad, kad braucam, nu, viņi šeit, daudz, viņi daudz izmantoja, teiksim, mūsu placdarmus, un tāpēc es ar viņiem vairāk, bet tad laikā, tad, kad visi brauc uz turieni, es nodarbojos ar citām lietām, ja, es jau biju aizņemts, te. Bet nav man tādu, nē, man nav tādu īpašu, nē. Kontaktiem. Nā, man nu, tāda par... kontakta. Vienīgais, mums bija labs kontakts, viņš jau gan, no, kā, viņš ir Ulfsaks, bet Ulfsaks ir nomiris. Un tagad, oj, tas arī, tas ir ģeniāli. Nu, tas, kad es esmu pasludināts par mirušu, tas jau tā. Bet krieviem arī, viņiem tur ir kaut kāda tāda moda, es nezinu, kas tur nu, darbojas ar to. Mēs esam atraduši, mēs pēkšņi uzliekam, skatāmies, tur viss bija, tur bija vesels lērums pasludināt, ka viņi ir nomiruši. Sabot, viņiem ir tad kaut kāda tāda, nu, tā savdabīgā viņa humora izjūta, cik redzot, darbojas. Un tas to tagad ir kāds pārņēmis arī šeit. Nu, mazliet stulbi. Nu, kaut kā tā. Tā kā īsti... Andri, mēs daudz esam runājuši par politiku, jā. Bet mūsu raidījumā mēs arī skatāmies dažādas arhīvas, gan no kino, gan no radio fonotēkas, un tā tas būs arī šodien. Tu teici, ka tu neesi daudz filmējies, bet es paskatījos 70. Gadu beigas, 80. Gadu pirmā puse, gana daudz lomu un arī spilgtas šeit, lomas. Šeit. Jā, šeit Rīgas kinostudijā, un es pat visu šodien nevaru ne uzskaitīt, nevajag. Nospēlēt, bet es izvēlējos dažus fragmentus, kas man likās interesanti, un ar tavu atļauju pirmais fragments būs no filmas šīs bīstamās balkona durvis, 1976. Gads, režisore Dzidra Ritenberga, un šajā filmā Andris Bērziņš ir Ērika lomā. Jā. Filmas stāsts vienā teikumā. Puikas? Grib nodarboties ar mākslu. Bet arī tad, ja tu gribi nodarboties ar mākslu, visam ir kaut kādas savas ētiskās robežas. Un viņi tur izprovocē tādu nevisai smuku meitenīti uz kaut kādu satikšanos un gribas paskatīties, kas ar viņu notiks. Un, protams, notika nelaime, tāpēc, kad līst lietas un meitenīti iekrīt kaut kādā tranšajā, nu, nesforši tur sanāk, ja? Un šajā... Bet to viss, tas viss ir kā mākslas vārdā. Mm. Un šajā filmā jūsu kolēģi ir Antra Lietskalniņa, Viktors Lorents, Svaris Vētra, Ligita Skuiņa, Pēteris Gaudiņš, Esmeralda Ermalē, Mirza Martinsone un vēl virkne jūsu kolēģu. Bet tātad fragments no 76. Gada filma šīs bīstamās balkona durvis. Manu mazulīti, manu bērniņu neraudi. Tētis mūs sit, nemīl. Manu bērniņu puši neraudi. Nezvērstāts. Kā tu varēji tik maziņam, tik vājam? Neraudi, neraudi. Izmetīšu tavs filmas mēslos. Neraudi, mīļi. Edīt, nu beidz taču ar to bērnu tik sērīgi runāt. Tu pat visu laiku viņu raudini. Dēliņš, mans dēliņš. Liels, liels. Edīt, nu es taču viņam tikai tā drusciņa, par rociņu. Jā, tā drusciņa. Bet ja mēs tētītim pa kakliņu, čuriņāt gribi? Vai kā tētīs raudās grīvi? Viņa tā žēlbainā balsī čīsta. Vakar ar viņš nokrīt uz grīdus un uz mani skatās. Bet es sāku smaidīt, un viņš kad arī vakars? Smaida. Es būtu raudājis, viņš noteikti raudātu. Audzinām. Čau! Jā, nu pat līmēja filmu. Pienāk sīkais, es skatos fināls mutē. Es viņam tā drusciņu par rociņu. Tā drusciņa? Nu tagad žūst. Nu žēl gan. Es to gribēju parādīt tēvam tieši šovakar. Ai, neuztraucies, sīkais jau iebāz mutē tikai pašu galu. Es viņam tā kārtīgi sadevu pa pirkstiem. Edīt jau brēc, Benjamins Spoks saka, bērnu nedrīkst aiztikt. Kas tas par Benjaminu? Ei, kaut kāds jeņķu ārsts. Tagad jau viss ar viņu traki kļūš. Nu pat mūs tā Edītas draudzina Austra. Atceries varbūt? Austra, nē. Aizim vienie pie viņiem ciemos. Vienkārši tāvu glāzītas uz galdi. Sīkais pienāk ar lineāli izglāzes čupā šņabas pa gaisu man uz biksēm virsū. Vīrs gribēja iedot mazliet sīkajam pa dupsi, bet tev uzreiz Austra saka Spoks, Spoks, saka to un to. Bet vai tu zinēdīt, ka Makārenko ir teicis? Oliņē. Ka bērnu līdz 5 gadu vecumam vajag pērt. Zālīti gribi. Bet, piemēram, Japānā bērniem atļauts absolūti viskas. Un Benjamins Spoks raksta, ka bērnos esot apslēpta personība. Palasi. Mums ir Benjamins Spoks. Kas viņš tāds ir? Bērnu ārsts. Marīnai vajadzīgs? Nē, man. Tu pie viņas biji? Tu biji pie Marīnas? Es biju pie Edītas un Ērika.
Viņi no savas sīkā cenšas izveidot personību. Interesanti. Kā jūs no manis veidojat personību? Roland, kā tu runā? Nu jā. Andris Bērziņš, Ērika lomā. Andri, nu? Jūs pats kā audzinājāt savu meitu Mariju pēc Spocka, Makarenko vai pēc Japāņu metodas un kā jūs vecāk audzināju jūs? Es audzināju ģenerāli. Tāpēc, tu pastāstīšu, kāpēc. Tas bija 80. Gads. Viņi piedzim. Olimpiādi. Visi bija kā satrakuši uz to sportu. Un mēs atradām kaut kur, kad ir tāda forša metode, ka bērns ir jāslīcina. Ja. Mēs viņai aizvedām. Viņa jūrmalā kaut kur. Viņam bija dažas dienas. Tas basens tā. Daktors viņu paņemēs kājām to bērnu. Nu, dažas dienas, ne? Un tā, visi neskatās, es vienīgi skatījos, bet man bija interesanti, ko tas dūlēs darīs ar bērnu. Čong, paliešu, bērns ienirst ūdenī, un tad lai es viņu nav. Uzpeld, uzpeld, pareizi, uzpeld šitā, augstpēc, ja, un mēli tā tie, mutē priekšā. Un tas daktis saka, jo, reakcija pareizi, jūs varat to darīt. Un tad veselu gadu gandrīz. Mājās bija lielā Latvijas laika vārnatā, zin tā, čuguna. Es pielēju pilnu ar ūdeni, siltu. Smuki ielika, gan ielika. Un es teicu, nu tad aiziet. Paņēmu viņu tā skrūtiņam un nospied zemē. Un viņš nāpakšas savu ūdeni skalā uz manu un mēlti. Un tas bērnam pēc pāris gadiem izglābt dzīvību. Saproti? Kad viņš bija šitā iemācīts nebaidīties no ūdens, tāpēc, ka aizbrauc uz laukiem pie Opi, pavasars bija. Un vētra bija ar saviem vētru, mans laikam bračku. Un tur, saprot, tāds dīķils, nu, tāds fāters izliec tādu. Un tur ledus, foršu gabals. Un tie sīkie tur čuču, un uzkāpjas, un tas ledus gabals ar visu to sīko apgriežās šitā te otrā. Amugurā, atzīt, trusīši kažociņš, ja? Brālēni, tie sīkie, tie pārbījušies, kam ar atskienu uz māsu, un neko nespēc. Sīkies mierīgi ar malu, nu, malu atkus uz bišķiņu, izlien ārā, nāk, viss slapš. Ja? A, ja viņš nebūtu tur trenējies? A, tā. Lūk, šāds fragments, bet jā. Nākamais kino fragments būs no 77. Gada režisors Oļģerts Dunkers filma Vīrietis labākajos gados. Padomā. Šeit mēs redzēsim Andri Bērziņu Teņa lomā un Lāsmu Kugrēnu Vitas lomā. Arī vienā teikumā par ko ir filma? Par mīļu. Nu, par fon Krāzes kops. Nu, par ko tu cik? Nu, tad skatāmies nu, fragmentu. Piedodiet. Vai, ka tikai tās neaiziet. Nu, bet kāpēc tu šodien izskaties tik nopietns? Līdzsvaram. Laivā visi vienā malā nevar sēdēt. Alfredin, kad tu ņemsi jaunu sievu? Tev ir šausmīgi veca sieva. Es domāju, viņai ir 40, bet izrādās jau 44. Tikpat cik tev, mīļā. Tas ir visjaukākais laiks sievietes mūžā. Uztraukuma aiz muguras. Un vecmāmiņas mūsdienās ir privileģēts personas. Penzija arī nav tālu. Tramvajos drīz sāks piedāvāt vietu. Nu, penzijā mēs ir drīz vēl neiesim. Vakar trolejbusā viens tīti, pajauns vīrietis gribēja ar mani iepazīties. Ildinies, es mamīt, iesim! Adam, man bija septiņ dēls, septiņ dēli, un ir tie mēģi.
pūst vējš? Rietumu vējš. Agrāk to sauc par lašu vēju. Tad bāriņu cilts nāk no, no zvejniekiem? No laiviniekiem. Un tas ir kas cits? Laivinieki bija pārcēlāji. Un jūs te dzīvojat sen? Es domāju, ka mēs šeit esam dzīvojuši vienmēr. Ja nemaldos, jūs esat maiņas meistars? Jā. Bet ja es jums piedāvātu pārnākt uz konstruktoru biroju? Man ir pašam savi plāni. Kādi? Man interesē rūpniecības vadīšana. Es neteiktu, ka jūsu plāniem trūkst vēriena. Bet tas prasa iekšas, strādāt un vēl mācīties. Nu, vai jūs domājat, ka visu tajā olas dēt ir viegli? Vecāku misija laikam ir beigusies. Par ko nu katrs kāzās domā? Braukšu mājās. Tu vēl paliksi? Es palikšu. Man citu kāzu priekšā nav. Nu, tas jā. Arī ir ieskatāms šeit nu, jā, jūsu tak. Dialogs ar aktieru Vitau Tomkus. Toreiz bija modē ņemt lietuviešu aktierus baigi Rīgas kinostudijā. Filma Melnbalta, un man jāatzīst, es viņu šajos laikos televīzijā neesmu redzējis. Es ar tādu interesi tagad, var teikt, pirmo reizi noskatījos. Esmu baigi daudz filmu nerādu, neskāpēc. Ne, tur sākās baigies jūt ar to, kad kinostudijā tur sākās visi tie īpašuma tiesības un visi tie, tur tas glabātu, tur atkal tā izvirzīja kaut kādas savas tur prasības. Tur sarežģīt tas viss, bet nu labi. Andri, 70. Gadu beigas ir virknē veiksmīgu lomu gan kino, bet īpaši jaunajiem aktierim Andrim Bērziņam uz Dailes teātra skatūs. Un yes. Par teātri kā pirmā loma, ar kuru es gribu sākt šodien, ir izrāde nāca uz manām trepēm spēlēties, jeb 13. Gunāra Priedes. Ja. Autors Gunārs Priede, režisori Kārlis Auškaps un Arnolds Liniņš, Imanta Kalniņa mūzika. Un fragments no šīs izrādes ir saglabājies Latvijas radio fonotēkā. Cēzara Kalniņa dialogs ar Anitu Sondoru. Mēs dzirdēsim aktierus Andri Bērziņu un Dinu Kupli. Un Andris Bērziņš arī dziedās. 1977. Gads. Ja četri balti krekli ir jaunam cilvēkam, tas iziet var caur dzīvi bez lielām pārdomām. Un tikai reiz par reizei kāds atgādina viņam, kāds iesma nav par krekliem, bet ir par sirdsapziņām. Tas pirmais priekšniecībai, kad jāiet rādīties, un tad nu paša gribai vēl paliek. Jā, kas tad jums tur bija uznācis tai sapulcē? Man? Jā. Jūs taču visu apgriezāt par 180 grādiem, kad viņi sāk atreferēt jūsu runas, ko jūs tiem bijāt nodiktējusi pa telefonu, un kad jums tikai vajadzēja triumfēt un novākt savu darbu augļus, jūs pēkšņi apgriežat visu ar kājām gaisā un metaties virsū pati sev, tā kā tāda satrakota fūrija. Tā izskatījies, ne? Jā. Uz Marta atcerieties tā kā tā viena persona austrumnieku pasakās tajās. Ā, 1001 nakts. Tur arī viena persona izlaida no pudeles džinu, pārbijās un gribēja dabūt atpakaļ, bet nevar jau vairs. Ko jūs tagad darīsit? Neko. Strādāju savā telefonu tīklā par montieri. Parīt 8. Maiņa. Jūs man jautājumu sapratāt? Sapratāt? 1977. Gads izrāde nāca uz manām trepēm spēlēties Andris Bērziņš. Cēzara Kalniņa lomā, Andres... Von Krause tikko zimis. Jā, un es pārlūkoju tā laika periodika presi ļoti daudz uzslavu jaunajam talantam Andrim Bērziņam. Un
Es atradu tikai vienu kritisku publikāciju, tikai vienu, un tad no to vienu es arī šodien nocitēšu, un šis ir... Tā ir intervija ar Latvijas radio galveno režisoru Oļģertu Šalkoni, laikrakstā Literatūra un māksla 77. Gada marts, un lūk, ko viņš saka. Gunāra Priedes slugā 13. Dailes teātra lomas stēlotājs Andris Bērziņš runāja tik neskaidri, ka daļa no teksta pazuda nebūtībā, lai gan kadrā bija redzams, ka mikrofons ir turpat priekšā. Ļoti apdāvināta jauna aktiera skatuviskās runas nepilnības atklājās visai uzskatāmi, un šai ziņā viņš nav izņēmums. Jā, tā var būt. Šāda kritika atmini, vai tas toreiz tur paslīdēja? Nē, bro, nu kas te... Man bija vēl trakāk, kad es atnācu no armijas, mēs gāju atpakaļ uz kinoaktīru studiju. Visi sēdēja šausmās, meitenes bāzes iet augstu, tāpēc, ka katrā vārdā bija... Nu, tu vari teikt, jo pamā, un viss šitie te, nu, zin kā, nu, armijas tikko atnāca Džeks. Viss bija teikt, kas tas tāds par monstru? Bet tu saprot, ka tas tā ieiet asinīs, ja? Es ilgi cīnījos ar to, ka mēs tik vajag no tās lamāšanās baigās. Bija, ja? Bet es te... Un arī, un, nā, ko, priekš tam jau. A tagad visi saka, Andri, tu vienīgais dziedi un var saprast, ko tu dziedi. Bet arī 77. Gadā, nu, klausītāji tikko dzirdēja fragmentu. Mēs nu, nav tik traki. Mēs nekādi nevaram piekrist Oļģertu Šalkoni vērtējumu. Es tiešām, Šalkoniem bija dzeme, tāpēc, ka uz šo izrādi nāca visi jaunie nacionālā teātra režisori vairākas reizes skatīties to izrādi. Nu, kā es taču viņus redzētu? Nu, jā. Nākamais fragments no 1978. Gada, un tā arī ir izrāde, kuru... Publika un arī kritika vērtē pozitīvi, un jo īpaši arī aktiera Andra Bērziņa veikumu Viljams Šekspīrs sapnis no. Vasaras naktī. Nu, Andri, tāda bija man izvēle, mazu fragmentu Super. Arī paklausīsimies, un šeit ir interesanti, ka pat izrāde nē, bet fragments no šīs izrādes ir dokumentēts režisors Ilons Brūvers dokumentālajā filmā Jaunie, 1978. Gads, nevis redzēsim arī virkni mākslinieku un Andri Bērziņu karājoties virvē. Es pēc tam par virvi gribēšu atsevišķu stāstu un krišanu no virves. Bet sākam ar fragmentu. 78. Gads fragments no Lugas sapnis vasaras naktī. Nāciet šurp dūknis, gari. Šur, kur vājas liesmas spīd, lēni tā kā mēnesi stāri mūsu pulks, lai iekšā slīd. Dziediet manu dziesmu, liegi, dejojiet te, lēni, viegli. Neslai mūsu suminājums, svētīgi dienu. Sastopam šeit Igoru Celmu un Anitu Kreitusi. Sastopam šeit jauno darbus. Un te ir arī jaunie no Dailes teātra. Ko šis gads atstājas projām ejot? Ko tam atstājamies? Radam savu Šekspīru. Savu sapnu vasaras naktī. Jautājam sev. Jautājam gleznotājam Jānim Paulukam. Divpadsmitā jauno mākslinieku darbu izstādi. 460 dalībnieku. Vairāk kā 400 darbu. Runā glaznotājs Jānis Pauļuks. Bet ja mums tagad sāk skatīt, ko jaunie dod, es, ziniet, es mīlu patīsi par man jau šitā jaunie izstādi ļoti
patikt. Ja es gribēju tikpat prati gleznoju, bet ziniet, man tā pienākuma apziņa pēc sev 7 gadiem, bet ziniet, es apsveicu šito drosmi. Ja cilvēks netiek nošņauts tā, pazinām, kultūras prasībām, reāli uzgleznot apnīt skatīties, ziniet, ja man vajadzētu uzgleznot šitiem blakus darbu, es mēģinātu modernu pārspēt jūs. Bērziņu lūdz lejā pie dežuranta. Bērziņu Andri lūdz lejā pie dežuranta. Septiņdesmit astotais gads, Šekspīra sapnis vasaras naktī, Andris Bērziņš, arī Latvijas radio fonoteika saglabājusi Oberona dialogu, ir vairāki fragmenti. Šis bija viens no tādiem stiprajiem aktieru pamatiem, kas tika ielikts. Tāda izrāda nebija neviena. Mēs tā uztaisījām, tas bija mūsu diplomdarbs, sestās studijas diplomdarbs, un mēs viņu nospēlējām kādus 6 gadus, un vēl 1981. gadā, kad mūs uzaicināja uz socvalstu jauno teātru baigo festiņu Tbilisī, mēs paņēmām visus godalgstu. Viss bija pilnīgā sajūsmā. Viss teica, jā, Ježī Gratovskis, tas ir Polijā. Jā, Ježī Gratovskis, bet mēs bijām šeit ar savu šito akrobātisko izrādi. Jā, vispār. Ja mēs Fon Krauzes kungs runājam par to, kas notika ar Dailes teātri 70. un 80. gadu mijā, tad mums bija jādodas pasaules viesizrādēs. Mēs bijām tikai kur? Ļeņingrada, Maskava, Kijeva, Tbilisī. Un visi, iebraucēji kaut kādi bija no socvalstīm. Tu zini, ka mums iznesa durvis Maskavā teātrim, kur mēs viesojāmies? Iznesa durvis. Ozolkoka, milzīgs, carlaika durvis. Apkaltas. Un tāda režisors teica, ak, tu, ja jūs pie mums strādāt, es ļautu, lai tās durvis iznes katru vakaru. Tas bija Brandi izrādē vai? Dā, tur bija, nē, mēs braucam ar Brandu, Anglijas Elizabeth un Sapnīti vasaras naktī. 70-80. Mīja liels notikums Dailes teātrim ir arī pārcelšanās uz jaunajām mājām. Jā. Arī tas ir fiksēts kinoarhīvos, nākamais fragments no kinožurnāla Māksla. 1981. gads, režisora Laima Žurgina. Te ir fiksēta gan teātra atklāšana, gan režisors Arnolds Liniņš, jaunā aktieru paudze, tā skaitā Andris Bērziņš, fragmenti no Lūgas Jāzeps un viņa brāļa. Ieskatīsimies 81. gadā. Viņi pārkāpja jaunā nama slieksni. Neč šajās jaunajās sejās, neč šajā jaunajā apdzīvojamā platībā uzreiz nav nolasāms, ka Raiņa Dailes teātris nu pat jau pārkāpis savas 60 gadas slieksni. Kas maiņu maiņās paliek nemainīgs, kas mainīgs? Šīs mainības virziens ir galvenā režisora, Republikas tautas skatuves mākslinieka Arnolda Liniņa rokās. Andri, nākamie fragmenti būs atkal no kino, un ir divas filmas, varbūt ir vēl, es esmu atradis, ka ir divas filmas, kur Andris Bērziņš spēlē bokseri. Viena ir filma Akmiņainais ceļš, 83. gads, režisors Rolands Kalniņš. Šī filma ir diezgan bieži rādīta arī mūsu laikos, bet ir viena, kuru es redzēju pirmo reizi, un viņa pat nav latviski ieskaņota, tā ir filma... kur ir uzņemta Uzbekijas 79. kinostudijā 79. gadā, saucās Ring Vizivaica. Latviska būtu Ringā tiek izsaukts. Ja? Un šeit spēlē arī virknē Latvijas aktieri, arī Eduards Pāvuls un Māja Eglīte. Un
Andris Bērziņš šeit, un arī Harijs Liepiņš spēlē, un Andrim Bērziņam šeit filmas partners ir īsts boksers, kas pasaules vēlāk, čempions. Vēlāk ir pasaules čempions. 79. Gads uzbek film ringā tiek izsaukts, un lomā arī Andris Bērziņš, paskatīsimies, paklausīsimies fragmentu. Nu jā. Кто это? Это Флайн, мой будущий менеджер. Ему, конечно, все это не нравится. Он считает, что с противником всегда надо быть очень злым. Флайн? Флайн. Если все будет хорошо, перейду в профессионалы. Что значит хорошо? Ну, если выиграю у тебя. А если нет? Не будем загадывать. Окей. Что это? Новая мода целоваться с противником перед боем? Не знаю. Я ему говорил. Посмотрим, что он будет делать, если проиграет. Этот Флайн однажды очень не по-джентльменски обошелся с одним своим коллегой. Джексон, знаешь такого? Джексон? Нет, не знаю. А кто это? Чемпион Америки среди профессионалов. Ну, откуда ты его знаешь? Это мой учитель. Я начинал у него заниматься. Так ничего. Ну, как мой русский? Окей. Всего за год. А твой английский как? Джексон одобрял. Well. Руфа, можно мне спросить? Конечно. Ну вот, у нас в Америке бокс это бизнес, да? И для меня бокс это бизнес. А что бокс для тебя? Понимаешь, Майкл, сразу всего не расскажешь. Можно я себе? Конечно. Спорт помог мне найти самого себя. Andri, nākot šodien sarunu, ko mēs satikām radio gaiteņos? Mēs satikām Paulu! Maestro Raimondu Paulu, un maestro ir veltījis virkni programmu, virkni dziesmu arī tev, un maestro ir savs humors par dziedošajiem aktieriem. Ir. Bet, manuprāt, viens... Viņš par mums bišķi ņirgājās, nu, tas nekas. Es nezinu, vai tā ir pirmā sadarbība, bet droši vien viena no pirmajām satikšanās reizēm tev ar Raimondu Paulu mūziku ir stāsts, skumšs stāsts par Keriju, 1978. Gads, un, manuprāt, jaņem vērā vēl tā laika iespējas ir tapis izcils darbs režisors Ancis Bērziņš, scenārija autora Ligita Vidulēja. Remons man te ir kaut kas sakāms. Jā. Viņš jau toreiz mūs žņaudza. Pals žņaudza. Viņš mums neļāva vētru dziedāt pašiem. Manā vietā dzieda Sisojos bija tāds, ja? Sisojos. Un vara vietā dzieda Žoržs Remņovs. Žoržs Siksna. Nu, jā. Žoržs Siksna. Mēs arī viņu saucām tā. Mazs nu, fragments no... Un šī filma dabūja Rostokā. Balmu. To neviens nezināja. To mums dažus gadus atpakaļ izpļāpāja Peterjans. Vārda autors. Nu, lūk, un Andris Bērziņš šeit ir Druē un Māja Ķirse Kerija. 78. Gads. Iedomājies, mēs esam bijuši starptautiski laureāti. Smiegamās raudindaļā, laukdama vīsti mute garā. Tāpēc tiekoties tev saucu es.
saldama skrītiņdaiļā, biedama maldies manā ceļā, ceļā, amburtākam galanā. Tiekoties tev saucu es. Celdama skrītiņdaiļā, iedama maldies manā ceļā, ceļā, amburtākam galanā. Nu, te jau arī skatos fizisku spēku vajadzēja, lai maija ķirsi. No 76. Gada liniņš mums paģērēja. Tad, kad izveidojās pirmā īsta profesionālā kaskadiera brigāde kinostudijā, mēs ar viņiem kopā trenējāmies, saprot, ar tur visi sportisti. Ja domājies, kā mums tur mocīja, bet tas nāca par labu. Andri, vēl viens fragments būs no Latvijas radio fonotēkas. Tas būs 1983. Gads. Un te no gan es gribēju dzirdēt plašāku tavu stāstu. Es pat nezinu, vai šis fragments ir mūsu laikos spēlēts. Vismaz es to nebiju dzirdējis, bet pie šī arhīva fragmenta dokumentos ir pierakstīts teksta autors nezināms. Piekdienas vakarē tā ap sešiem, un šī fragmenta izdevējs ir kultūras glābšanas biedrība. Nē, tas ir emigrācijas tāmnieks, viens tāmnieku dzejnieks, Ālant Vils. Viņam ir tāda brošūra vesela liela, ar šitādu foršiem blēņu dzejolišiem. Un 83. Gadā, kur tu šos dzejoļus lasīji? To mēs lasījām mūrtafū. Ir tāds mūžīgais unisons, varbūt atceries. Ja? Kas arī ir jāpēc. Mūžīgais unisons. Daudz braukāja pa, vai ne, kolhoziem miljonāriem, sovhoziem bagātiem, un koncertēja un uzstājās arī sompietīs baigi. Tas bija bīstams pasākums, un mēs pēc tādu laicību pārtraucām uzstāties sompietīs, jo mēs sapratām, ka tas labi neveiksies. Un tur mēs priecējām darba ļaužas ar šo dzeju. Nu, tad mazs fragments, lai skan arī šodien, 83. Gads. Piekdienas vakarē tā ap sešiem grābnēs viens ap namdoru kliņķi. Nu, domāju, tas būs kāds no svešiem, nevar atrast tumse riņķi. Es tais vaļi kaimiš Andres. Tāds kā ir rāvs stāvais dor. Jēren gāli kažoks plandes, mopšēl paņemsa līdz pie šnor. Nu, ko tā krates, nāk tā iekšā aicinies šos ābsas sun. Noslok kamaš namdor priekšķi, es pa to laiku uztais gun. Šis vēl klauki butels sīva. Nu, sadabējies pēpant zuv. Dzer un pārsprēd, kā iet dzīvē, ko tar nāburg tāl un tūv. Nu, es vēl sadabēju vien saldē, dziedai mēs pa mežu nakt. Andres uzsit kula galda, joran jāiet rīt uz jakt. No, rītā gāl kā lapseņ punders, sierda ar mokiem izsit takt. Austes rūts kā milzīgs dunders, aces reizēm satumst nakt.
Nu, bet noruna paliek noruna, sadabējies biss un skrots. Tad jūs nepazīst vēl jorē, ne neraus to ne šnābs, ne joc. Medib krants jau trīc kā sale, uzmet plecos medib taš. Nav ko kavēties, jābūt gale deviņos pie gare saš. Nu, vēl pa ceļam ieskrēja bodē, izkaulīja divu pudeļu šnābu. Jo pie medniekiem vēl modē apliet katar šāvan lāb. Joki gan tai meža zaļa vāvers, egle dance, twist, puten kors, rau kuplējs vaļa, bērze rājas, medeņi vist. Sanāca kopā vīri kādu četer. Nu, viss bija apbruņot līdz zob. Va būs vilks, va cūk, va teters, pie vārt varēs visa goda. Nu, ierau katrs vēl pa šļukiem un tas sastājās uz mast. Es tā pohās biju jau cukai krančam rādījies divast. Pirma maste gāja, kā kare, šuneļu rei un mednieku šaun, katrs dare, ko nu vare, beigās nekas nošauts nav. Nu, dzirdām publika uztvērā. Vai Tomās, man jā. Ir slikta dikcija? Perfekta, perfekta. Ņemot vērā, ka šis bija arī ieraksts, kurš bija veikts, es saprotu, puslīdz pat tā kā nelegāli. Jā, jā es nezinu, ko tas šalkons. Viņam laikam man jau toreiz ir bijis pašvakar dzirdi. Tas ir bet paliekam pie šī ieraksta. Nu, tātad tā izdevējs ir kultūras glābšanas biedrība, jeb saisinājumā KGB. Jā. Un to izdevā Vācijā, es saprotu. Hamburgā. Jā. Un pēc tam īstais KGB, protams, par šo visu sāk interesēties. Un es saprotu, tas ir iemesls, kādēļ Andris Bērziņš ilglaika netika uz ārzemēm. Nekur. Un vai šis arī ir tas iemesls, kādēļ Andris Bērziņš nonāk kontaktā ar VDK kuratoriem? Stabili. Un to arī Andra Bērziņā VDK kartiņa. Mīļais, ne tikai tas. Tur vēl bija viens cits pasākums. Bija slavenais Paula koncerts Filharmonijā. Viņa 45 gadu jubilēja, kur es runāju tādu dzeduņu dzejolītu par pienu. Nu, un būs Latvija, nu tu... Pilni būs vēders, pilni veikali, centners un stops. Un tas bija tas laiks, 80 kaut kāds pirmais, otrais gads, kad bija baigi sūdīgi ar paiku. Nu, tas bija Brežņā pēdējā gada. Un tur sanās lielas nepatikšanas un pateicoties Paulam mums vispār neko. Kas tā paredzēju? Juhaidī! Un tad, sāk, un tad vēl un parādījās vēl plate, mums taču ir plate. Plati atnāca no turienes, varim atnāca plati, kaut kādi dulie rada atsūtījuši šeit plati. Un tur saucās ganām pulks, tā plate, visa, kur viss tas koncerts bija ierakstīts. Un tādas plates bija tikai mums trim. Edžam Liepiņam, Skrastiņam vecajam un mums laikam. Nu, tad tu saproti, kur mēs gājam parunāties, ja? Jā, un Andri par šo parunāšanos. Un arī laiku, kad pirms pāris gadiem tika atvērti šie saucamie čeks maisi. Tas mans novērtējums ir, ka atšķirībā no daudziem citiem arī radošajiem cilvēkiem tu brīvi stāstī, kā, kas notika atšķirībā no citiem, kuri mēģināja piņķerēties un ka viņi neko nezināja. Es novērtēju, ka tu, es nezinu, cik patiesi, bet man tas stāsts izklausījās ticams, ka tu nenolieci, ka tāda lieta bija. Fon Krauzes kungs, arī, stāstu mierīgi. Jā. Jo tu saproti. Stāsti garš, bet jau var minūtes. Nē, zibenīgi. Aģenta Marlo stāsts. Marlo stāsts. Tāpēc, ka tu saproti, visi tie džeki, kur viņi daudzījās. Pa Dailes teātri, kur notika viss partijas konferences, un pēc partijas konferencēm bija dropes. Bija taču speciālais Vosa gals, kur visi galdi stāvēja, un mēs, foršie džeki, kas tur ar viņiem pazienās ar tiem kalpiņiem, kas apkalpoja visu to lietu. Tā ir par veidēju kā tiem kuratoriem, kas kultūra. Un tie ar tur bija. Jā. Tie taču visi tur vazājās. Kur to viņi citur palika? Vēl tagad, nu kā, man taču lielais šitais te nekustamo īpašumu meistars tagad ir Aldis Plaudis. Tu zini tādu. Ne par to. Un mēs sākam, mēs vispār daudz runājāmies par to. Es teicu, jūt, kas tas ir? Kāpēc mēs nekur nebraucam uz ārzemēm? Viss lielās izrādes. Brants, izpamācība mīlēšanā, Jāzeps, sapnīts vasaras naktī. Es teicu, kas notiek? Jā, mums tur nacionālais teātris. Un tāpēc es saku, mums nospēlē sliktu lomu tas, ka mēs bijām tajā vostajā. Visi tie ārzemnieki, tas, nu, tie ir aizdomīgi, ja tur. Es teicu, Juhaidī, kas tur? Es jums varu visu izstāstīt. Es saku, es varu būt jūsu ausis un acis. Jūs gribat mani? Jā, jūs gribat mani? Es saku, es izstāstīšu daudz labāk nekā tie, ko jūs te vervējat un mocaties. Ja? Tādas sarunas. Mums tur nebija nekāda, tu saprot, ar ko tikai mēs tur nesatikāmies.
Nu, protams, es jau savā stilā. Protams, savā stilā. Tu aģenta vārdu ļāv izvēlēties? Vai tu nē, nē, nē. Viņi man teica, labi, davai, taisam, jā, taisam. Kāda? Ah, un šitas te... Nu, kāpēc man ienāca spēlētā tas Marlo? Ah, no Murlien Morlo. Toreiz bija tāda anekdotes par Murlien Morlo modē. Un es teicu, labi, o, Murlien Morlo es būšu. Tu saproti, man tas vispār vienalga, vienmēr licies pilnīgs joks un tāds foršais čau, bambino, tāpēc, ka nu, tā, mēs tā situācija tur bija. Ja? Es no tā nekad neesmu neko uztaisījis. Ja? Bet tāpat es saprotu, man tas nav nekur. Neko. Jo tu saproti, tas viss, es vispār to sapratu sen, ka nav nekādas nozīmes. Vai tu spēlē teātri kaut ko super foršu, tā viss bija tik totāli konjunktūra, ja? Tas bija tik nožēlojami un skumi. Tas, ka mēs arvācām uz Krieviju, ka tie Krievi vispār, nu, tas, kā mums tur gāja, kā mums tur uzņēma, mums uz rokām tur nesā un teica, johaidī. Par šiem VDK... Viņi mums jautāja, vai mēs esam bijuši jau Eiropā kaut kur, es teicu. Par šiem VDK aģentiem, tavuprāt, vai vajadzēja šos saucamos čekas maisas vērt vaļā, un kā tu vērtēji to cilvēku reakciju, kas tur bija viena daļa, jā, līdzīgi kā tu izstāstīji savu stāstu, viena daļa teica, ka vispār pirmā dzirdēšana un nav nekāda nojauta bijusi. Brāļi, tu saproti, tie bija atkal tādi laiki, un es tev gribu anpajāt. Fon Krauzes kungs, un iedomājies, ja mēs tagad dzīvotu, būtu 39. Gads, mēs ar tevi taisītu politisku tādu, baigo, šitie te pat rādio. 39. Gads, tad būtu 40. Gads, un tad būtu 42. Par vienu un to pašu tēmu, tu vari iedomāties, cik tās intervijas būtu dažādas mums. Kā tu man uzdot kādus jautājumus un ko es te muldētu tev pretī? Bet tos maises vajadzēja taisīt vaļā? Es domāju, ka vajadzēja. Jo tu saproti, viss tas, kas karājās gaisā, un, vispār, es, un man prasīja baigi, un tad man nokaitināja viens baigais atkal tautietis, kurš bija tik pareizs, ka man gribējās aiziet uz mazmaiņu. Es teicu, zini, kāpēc es tur, pirmkārt es teicu, man gribējās ar mūsu teātri, kurš bija nopelnījis, ja? Uh-huh. Vienīgais teātris uz to brīdi, 70-80 gadu mījā, kurš bija nopelnījis aizbraukt uz ārzemēm ar šo fantastisko teātru. Tā bija bumba. Kā saka mans mīļumiņš, tā bija bumba. Es teicu, bet ziniet, ne jau par to ir runa. Man šausmīgi patīk vārds kolaboracionists. Viss tu ko? Nu tāds, kurš, kā teikt, slīd pa vējam, kā vajag un... Tas, kas sadarbojas ar visām varām. Bija baigi labā filma ar francūzi. Mēs vien francūzi. Aktieri, tas, kas spēlē vīrieti un sievieti. O, tas pats aktieri spēlē. Bija tāda filma, ko mums rādīja savu laiku Valī Freman, jā, baigi, kolaboracionists. Un man grūti šo vārdu no sākuma izrunāt, bet tad, kad es viņu iemācījos, tad man viņš iepatikās, un es teicu, es arī būšu kolaboracionists. Nu, un noslēgos... Fon Krauzes kungs, un iepūtiet man. Mēs demokrātiskās valsts brīvi pilsoņi daram, kā gribam. Tagad man būs strauji jāmaina. Nē, man būs strauji jāmaina temats, jo... Nē. Laiks iet uz galu. Nē, jo ir viena paudze, kurā Andri Bērziņa nepazīst ne no Šekspīra, ne no Gunāra Priedes lugām, viņa pazīst Andri Bērziņa kā Jagudinu. Un tas, protams, ir pateicoties seriālam Ugunsgrēks, kuram arī ir gara televīzijas pieredze. Un ar daudziem kolēģiem kopā ir strādāts. Es domāju, ka jaunie cilvēki, viņiem ir viens tās pirmās, varbūt arī, kas atspriekšā ir saistībā ar Andu Bērziņu, ir šis seriāls. Un piedod, nāk garam bērnu pie veikali, ja? Kaut kādi pilnīgi gurķi pērkts, kaut kādas čipsas. Un rāda pirkstu. Jā, un pieskien klāt un saka, vai mēs varam nofočēties? Ja zinu, mēs jūs bija Jagūdins. Nu, tad palūkosimies uz Jagūdinu. Iedomājies? Televīzijas seriāls Ugunsgrēks. Nav viegla tā slavas nasta. Fon Krauzes kungs, nav viegla. Priviet! Priviet! Ja tūt? Nu. Visas manēs meitenes ir klāt. Nu, stāsti, kur tu viņus dabūji? Man kazino pilns. Un visas gatavas pakalpot Felsenbacheru dimene. Nē, Jagudiņš. Pareizi.
Viņas gatavīt darīt visu, ko vajadzēs. Nu, man arī ir dažas kandidātes. Jā? Nu, ko vienais? Nu, jūsu firmas? Piedod, es skatos, vadim uz tām lietām drusciņu plašāks. Ne jau visu nosaka krūšu izmērs. Ir svarīgi, lai tās sievietē būtu arī nu, drusciņi. Da, nu, maniem visam ir. Ja? Da, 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 da. Pakaži jums tiņuški, atņemot srādu. В основном отнимут. Не при... О, весь ир клад нацет. Нацет. И они имеют лабака и светас. Эй. Так. Сиди, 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 сиди. Хам и с даром. Да. Значит, ну? Значит так. Вена мане. Viena jūs ejat. Nu, labi, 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 labi. Tā, mana pirmā. Vispār, okay, mēs aiziet, aiziet. Ar Helenu gribētu, lai jūs ejat projām. Jā. Uz kurieni? Uz kurieni? Nu, es nezinu, aiziet uz kafēnīcu, kaut kāds darbiņš apdariet. Kaut kur. Kurš esi? Miņa tagad sākšies pats svarīgākais, ja taču jānosaka, kur būs īstā. Nu, jā, nu, tāpēc mēs ar Helenu arī noteiksim. Nu, divata? Būt īmienā. Miņa dargie. Tas nav jautājums, kuri jūs varat noteikt te divatā. Te ir vajadzīga. Vai? Dzīves pieredze. To nevar tā uz kaut kādu budilī. Absolūtna pravilnē. Vot sidīti i ždīti. Pap! Što papa? Što papa? Seriozne dēlā, ne pirieči. Sēd! Sēd, ja tā prašu. Davai. Nu, tad sakam. Aizies. Nu, arī tikai ieskatām, un šodien jāpiemina arī, nu jau mūžībā es gājusi režisori, arī Integora Decka, daudzas gadus šī seriāla režisori. Filmēšanā šādā seriālā, nu vien var teikt, ka tas ir nenopietni, un tā nav, tie nav tie augstie mākslas plaukti. Tā nav, brāļi. Ja tu saproti, un tomēr ir lietas, ko cilvēks skatās, un ir lietas, ko neskatās. Un man, kā piemēram, profesionālam cilvēkam tas bija ģeniāli. Es tev parādīšu tūlīt, ja? Es atnāku uz darbu. Man stāv šī tāda čupa. Vēl lielāka čupa. Stāv teksts. Aiziet. Es nofočēju. Ieliekam. Paņem nākošo. Kā pa konvejeru gandrīz? Savādāk, tu nevar. Tu nevar iemācīties. Tu nevar iemācīties no galvas. Nu, ir cilvēkiem, kuriem ir baigās problēmas un kas mocējās tur, ja, kad viņi mēģināja to sadzīt to tekstu galvā. Bet, ja tu jēdzieniski, teiksim, un kolaboracionists un asociatīvi, ja tu nestrādā ar to tekstu, tad tu tur nomocīties zaļš palikdams. A man tas bija baigi foršajā skolā. Es trenēju savu. Ir viens teksts, kur Andris Bērziņš zino galvas, tie ir Imanta Ziedoņa vārdu, un es noteikti arī vēlos šodien redījumā, lai skan Mestro Raimonda Paula svētvakars, kuru dziedot bieži vien asaras acīs. Ir gan Andrim Bērziņam, gan ļaudīm, kur šo dziesmu. Es raudu vienmēr. 2006. gada ieraksts Raimonda Paula dziedāšanas svētki. Ar ļaužu balsiem un Raiņa dzējām, ar ceļšīm palsiem un jaunām sejām, ar ļaužu balsiem un Raiņa dzējām. Un arī šī reizi... Par verga algu svētvakaru Andriem Bērziņam. Atzīs ir asaras šī vienotādām. Es tiezinu, kas tas ir. Nu, tu saproti, tas ir... Mums ar šo dziesmu kaut kā tāda dīvaina, jā, man ir tādas dīvainas attiecības ar viņu. Mēs pirmo reizi viņu dziedājām 2003. gada Imanta Ziedoņa 70. gadu jubilejā. Bija speciāli 15 koncertu dēļā. Mēs bijām vecais unisons, viss savāks kopā. Tas bija baigais koncerts. Un Krauzes kungs, jūs bijat uz šo koncertu? Es nebiju, bet es esmu dzirdējis daudz ieraksts. Nu jā. Andri, man jāatzīst, tad, kad es uzrunāju jūsu un minēju arī kolēģiem, ka es aicināšu aktieru Andri Bērziņu, jo citi Bērziņi ir bijuši. Jā. Dašlaps man teica, trakais, ko tu dari, viņš taču aiznesīs radio jumtu. Tad no es klausītājiem gribu teikt, ka Latvijas radio jumts ir vietā. Un Andri, man tev jāsaka liels paldies par šo vairāk nekā stundu un šiem daudzajiem stāstiem. Un,
Un tikai, protams, ļoti dažas šīs bija epizodes, gan kino, gan teātrī, gan radio, kur mēs varējām paraudzīties, ko tad Andris Bērziņš darīs arī pirms gadiem 20, vai 9, 30 vai 9, un 40. Tu zini, lai cik tas nebūtu paradoksāli, es esmu visu laiku kaut ko darījis, jā. Nav bijis tā, ka nu galīgs tas, Tenerifē, piemēram, dzīvojis un kasīs nabu. Visu laiku kaut kas ir noticis. Un Andri? No? Katram savām rēdījiem viesim, negluži katram, bet tādiem, kuriem man ir intereses, palūkojos arī, ko var atrast pa senču un radu līniju, nu, te tev būs pabiezāka mapītē, gan par tēti, gan pa mammas līnijām, un vienu es esmu atradis līdz 1700. Gadu beigām, tā kā tev pēc sarunas arī būs interesanti izpētīt un papētīt, un parādīšu arī tev, kā internetā to darīt, un... Lūk, šāda arī var būt tāda maz piemiņa no mūsu šīs dienas sarunas. Fon Krauzes kungs? Jā. Jūtos pilnīgi parādnieks, vai ne? Nu, lūk. Ja no sākuma es biju nedaudz nīgrs par to, ka, teiksim, vai grūti, vienmēr ar rādiju bijis problēma piebraukt, teiksim. Ja cilvēks atbrauc no laukiem, viņam te, kamēr līdz jums atkuļās, baigās problēma. Bet, nu, es ceru, ka to ar laiku atrisināsim, vai ne, šo mazo problēmiņu. Bet šis ir ļoti labi. Šis ir par šo paldies. Un par to, ja? Tu parādīsi, ja? Jā, jā. Viencīgi, bet te tev. Jo, Andri, es skatījos tavus senčus, tur ir diezgan interesanti tie pavedieni, un tur viens tāds uzvārds, kā piemēram, Golvers no Vainīžiem, jā. Kur ir tavi senči arī, tā kā būs ko darīt, un es saku lielu paldies par sarunu, un tad jau gaidu iespēju redzēt kārtējo nākamo 70. Jubilejas koncertu. Ar visām stāvovācijām beigās. Andri, liels paldies par sarunu. Aktieris Andris Bērziņš šodien bija raidījumā Laikmeta kruspunktā. Saku paldies arī kolēģiem Kristīnai Dellē, Rebekai Rozentālai, Norē Micpapai un producentei Ilzei Agintai. Paldies arī Latvijas Nacionālajam arhīvam un turpiniet klausīties Latvijas radio.